Re, viss ēters ir te! Bet visu trīs Baltijas valstu ārlietu ministri šodien ieradušies Ukrainas galvaspilsētā Kijevā, lai paustu solidaritāti kara plosītajai valstī un stiprinātu sadarbību jau pavisam konkrētās jomās. Kijevā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strāzdiņa un Ingus Graudiņš, kuri seko līdz notiekošiem. Visu triju Baltijas valstu ārlietu ministri Kijevā ieradās no rīta ar vilcienu un savu darba dienu sāka Irpiņā. Kijevas priekšpilsētā, kas ir ļoti smagi cietusi Krievijas armijas uzbrukumos, tur viņi tikās ar Irpiņas mēru, kurš pastāstīja, kā tomēr domā, kā šeit pamazām atgriezt dzīvi un palīdzēt cilvēkiem atjaunot sapostītos namus. Un Ukrainas atjaunošana bija arī viens no galvenajiem tematiem. Baltijas ārlietu ministru sarunā ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski, kurš sacīja, ka Baltijas valstis ir Ukrainas īstenie un patiesie draugi. Zelenskis pateicās Baltijas valsts cilvēkiem par līdšanējo atbalstu. Un arī šī saruna noslēdzās ar jau pavisam konkrētiem sadarbības apliecinājumiem. Un līdzīgi arī sarunā ar Ukrainas ārlietu ministru Dmitro Kulebu, kurš vēlreiz atgādināja par Ukrainas lielajām vajadzībām, lai šo karu varētu apturēt. Un proti viņš vēlreiz sacīja, ka sagaida, ka Eiropas Savienības valstis ieviesīs naftas embargo pret Krieviju, lai tādajādi apturētu šo kara mašīnu. Bet mēs Dmitro Kulebam vaicājām, kā viņš saredz 9. Māja attīstība, protā ir diena, kad Krievijā atzīmēs uzvaras svētkus un ir izskanējušas bažas, ka tieši šajā dienā Krievijas diktators Putins varētu izsudināt jaunus uzbrukumus Ukrainā, proti pilna mēroga karu pret Ukrainu, kas faktiski jau ir sācies, bet to viņš nosauktu kara vārdā. Un lūk, ko Dmitro Kuleba mums atbildēja. Nē, es neesmu nobažījies par 9. māju, jo kas gan vēl sliktāks var notikt? Vairāk raķešu? Tās vēl vairāk Ukrainai Krievija var uzmest arī bez 9. māja pirms un pēc tam. Vairāk Krievu karavīru iesūtīs Ukrainā. Tas var notikt katru dienu. No propagandas viedokļa, jā, Putins cenšas 9. māju izmantot saviem mērķiem, un viņš var paziņot par kaut ko lielu, bet kopš 24. februāra mēs burtiski esam gatavi pilnīgi visam, jebkāda scenārija attīstībai. Tāpēc es 9. māju nozīmi nepārspīlētu, jo katru dienu jebkas var mainīties. Un jātiec, ka Baltijas valstu ārlietu ministru vizītes laikā vairāk kārt šie Kijevā skanēja arī gaisa trauksme, brīdinot, ka Ukrainas virzienā atkal ir izšauts raķets, bet tas vēl vairāk mudināja domāt par to, kā vēl vairāk un spēcīgāk atbalstīt Ukrainu un tai palīdzēt. Ines Strāzdiņa, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukraina.